Pie kuriģēšanas, jā, esmu karaļos kā lietotājs divus gadus. Tagad jau precīzi divus gadus, bet biznesam pieskāros, ja teiksim tā, sāku pētīt visu to tikai no rudens. Šī pagājušā gada rudens, respektīvi mazākā pusgada. Jo man sākotnēji nebija tāda doma, ka es varētu, es atnācu tāpat kā visi pārējie uz veselību, uz ģimenes veselību, uz savu veselību, un tad, kad man mentors mēģināja sākumā stāstīt, kad varbūt, ka tu gribi paklausīties un saprast, kā varbūt nopelnīt produktus, man pilnīgi galīgi tas neinteresēja, jo likās, ka tas noteikti nav priekš manis, jo nu, man neinteresē nekas, kā tikai lietot to produktu tajās sākuma stadijā. Bet pirmo reizi radās interesi par to visu tajā brīdī, kad es sapratu, kad manā tajā lietotāja kontā parādās kaut kādi punkti tur. Vienu mēnesi, otru mēnesi, trešo mēnesi. Un tad sapratu, ka jā, tā īstumā ir baigā pīča, jo nu, es varu kaut ko atgūt atpakaļ, es varu nopirkt to produktu, to, ko es gribu. Un tā kā mēs esam daudz lietotāju mājās un katrs ar savām interesēm, tad nu, tas budžets ir paliels, ko mēs gribētu nu, tā pilnvērtīgi lietot, tad nu, sanāk diezgan tāda krietni naudas summa. Protams, kad es sapratu, ka nu, kāpēc nē, nu, varētu jau pamēģināt varbūt mazliet iespringt un kādam vēl piedāvāt, tad gan jau, kad kaut kas izdosies. Un tā pamazām tas arī viss sākās, tā kā ar tādu ieskatu. Kamēr man neuzaicināja Vineta ar Kārli ierasties uz pasākumu Rīgā, kas bija Baltic Wave, Baltijas Vilnis, septembra beigās. Un tā es ilgi arī nelauzos, jo man tajā brīdī likās, kad ir tāds pienācis brīdis manā dzīvē, kad vai kaut ko mainīt. Es to labu laiku jau meklēju, jo esošajā biznesā, kurā es šobrīd atrodos, ja esmu jau vairākus gadus, nu jau kopš 2005. gada, tas ir tāds sarežģīts biznes, bet es nejūtu viņā vairs tādu piepildījumu, teiksim tā. Man arī nespiešu, tā kā mums bija slaids tieši par to, kad cik stundu darba diena, kad ir jāsvēlē kaut kāds noteikti stundas un tam līdzīgi. Tas man nebija tas, kas manī, man nav tā. Es varu izvēlēties pati, kā darīt, jo es esmu arī kapitāla daļa turētāja, un es varu mazliet noteikt uz savu darbu laiku, bet man bija vajadzīgs kaut kāds cits, tā kā, piepildījums dzīvē. Es meklēju kaut ko priekš sevis. Un likās, ka es esmu tā kā iestrēgus kaut kādā konkrētā punktā, un es nevaru tikt no tā ārā, un man vajag kaut ko, tā kā Eita arī teica, kaut ko dot uz ārā, un man likās, ka es tikai tā kā sev tukšoju, bet, nu, pretī mēs īsti nesaņem to baudu, ko es varbūt gribētu citiem dot. Nu, lūk, un tad es ierodoties Baltijas Vilni, septembra beigās, tas bija tāds pavērsiens un tāds milzīgs man pārdzīvojums, jo man likās, ka, nu, ārprāts, kā var būt vienā tajā zālē, kur mēs sēdējām. Tagad labojiet man, es nezinu, cik mēs bijām kopā, varbūt kāda zina precīzi. 200 cilvēki. Jā, tik es to visu ieraucu, es domāju, nu, kā var būt vienā telpā tik šausmīgi daudz smaidīgi, laimīgi cilvēki, un nu, ko viņi visi ir sapīpējušies, ko jūs visi sapīpējušies. Kad es lietoju visu tos pašus produktus, droši vien, ko jūs, bet man nebija tas tāds feelings sevītajā sirdītajā brīdī, kad es ienācu tāds, kā bija jums, tad tas vilnis man nebija. Nu, lūk, un tad es sapratu pēc tam divām dienām, Rīgā, tajā seminārā, kad, nu, droši vien, ka tā ir tā vieta, kur es gribu būt. Kaut kā man priekšstata vispār nebija nekāda. Tajā reizē, kad man uzdeva jautājumu, arī, man liekas, pat Evita man jautāja, nu, kāds ir mani mērķis. Īstumā mērķi nebija, es pat marketinga plānu neprat izlasīt tajā brīdī. Es nezināju, kurā punktā es gribu būt un uz ko es eju īstumā. Es negājinās, ko es atnācu paskatīties, ko jūs tur visi darat, ja godīgi. Nu, lūk, tā tas viss ar maniem sākās. Nu, tagad pamazām man ir kaut kāds plāns, man ir kaut kāda stratēģija, man ir domas, kā es to gribu izvirzīt. Man iet ļoti grūti, ļoti lēni, jo es esmu Zviedrijā, it kā šeit cilvēkiem ir tādā ziņā finanses cits, viņiem nav tāda varbūt, problēma un grūtības kā Latvijā, viņi ir gatavi par produktu maksāt, bet ir jātiek līdz tam klientam, jo tas ir pilnīgi cita domāšana un cits dzīves stils, kādu viņi šeit piekopj. Un tas būs, es domāju, garāks ceļš nekā varbūt, nu, parasti tas viss notiekās. Nu jā, un tad man arī ir liela izaicinājuma paša pret sevi, teiksim, tie paši sociālie tīkli, kāds viss notiek, un tas bija ļoti svešs līdz šim. Man ir daudz jāmācās, un es arī tā kā mēģinu. Paldies par atbalstu visiem, kas man atbalsta. Nu tā, īsumā. Super. Paldies, Kristīne. Jā, ļoti vērtīgi dzirdēt pieredzes komentārus no citām valstīm, jo, protams, kad mentalitāte jā, un šīs te mērķauditorijas atšķirās noteikti,
Tālāk es uzaicināšu jauno māmiņu, ļoti darbīgu. Es vispār nesaprotu, kā viņa paspēja visu izdarīt, jo viņa ir gan jaunā mamma, gan, gan daļai arī jau, nu, teiksim, darbojās savā lietā. Un plus viņa ir tikai kādus, nu, 3 mēnešus, man liekas, šeit pie mums Koraļu klubā, bet ir jau sasniegusi ļoti labus rezultātus un arī plāno šeit palikt. Vai ne, Lāspa? Tā, es ieslēgšu savu skaņu.